Covid, enerģijas cenas un bēgļi no Ukrainas. Prāvie izdevumi šajās trīs pozīcijās nodzina Latviju pēr novembrī pēdējā vietā visā Eiropas Savienībā, kā valsti ar lielāko mīnusu budžetā. Deficīts 22. Gadā pārsniedza 7%. Lai šo robu aizlāpītu, ir jāizņemas, bet tieši pēr nauda palika stipri dārgāka, un tas viss komplektā ar augstu inflāciju un prognozēm par recesiju ekonomikā šajā gadā. Es, protams, negribēju nākt otrreiz, bet vienmēr, kad ir runa par aizņemšanos, es vienmēr te nākšu un runāšu. Par pēdējos gados uzaudzēto valsts parādu runājusi ne tikai opozīcija. Rudenī pēc iepazīšanās ar budžeta stāvokli pārsteigumu par slikto bildi neslēpa viens no jaunās koalīcijas deputātiem. Mēs šajā iepriekšējā ballītē neesam piedalījušies. Mēs gribam pat redzēt, cik daudz pudeles ir sasists, kāda netīrība pēc tā ir, un kurš solidāri mēs esam gatavi kopā nākt sakārtot. Tomēr pēdējā aprēķina rāda, ka naudas valsts makā ir vairāk, nekā vasaras beigās domāja, ka būs, un arī iztrūkums izrādījās mazāks. Budžeta iespējas Finanšu ministrija rēķina atbilstoši specifiskam terminam – strukturālais deficīts. Valdības deklarācija paredzēja noteikt šī deficīta līmeni sasniegt 25. Gadā. Taču neko pat īsti nedarot, pateicoties augstai inflācijai un labiem budžeta ieņēmumiem, jau pagājušajā gadā tika sasniegts daudz labāks rādītājs. Lielāki budžeta ieņēmumi ļauj dubultot šogad papildu piešķiramās naudas apjomu no 95 miljoniem eiro līdz 215 miljoniem. Tas gan vienalga ir 10 reižu mazāk nekā gribētu ministrijas, tāpēc līdz ceturtdienai valdībā diskutēs, kam dot naudu, bet kam nē. Finanšu ministrs saka, ka prioritātes būs iekšējā ārējā drošība, ekonomikas transformācija, veselība un labklājība, bet konkrētas izdevuma pozīcijas neatklāja. Un kas tad ir kaut kādi 2-3 punkti, ko varētu atbalstīt šajos virzienos? Es atturēšos šobrīd, tāpēc, ka noteikti pašlaik budžeta sarunas un budžets veidojas, es tās galvenās prioritātes ieskicēju šobrīd. Es negribētu dot vairāk skaidrs. Nākamnedēļ būs visi cipari. Saimas opozīcijā arī ir viedoklis, ka labie budžeta ieņēmumi ļautu valdībai tērēt vēl vairāk. Rudenī ministrija bija gatava lielākam deficītam nekā tagad. Valdības deklarācijā tika norādīts, ka recesijas apstākļos mēs rīkosimies pretcikliski, kas būtībā arī nozīmē šādos gadījumos dzīvot tomēr arī uz palielināt šo deficītu. Līdz ar to jā, es domāju, ka tas pavisam noteikti ir jādara. Te jāatzīmē, ka pēdējos mēnešos Eiropas komisija mudina dalību valstis izvairīties no Covid laikam līdzīgas ekonomikas stimulēšanas. Mēs rekomendējam krietni piesardzīgāku fiskālo politiku, gan tāpēc, ka palielinās arī valsts parāda apkalpošanas izmaksas, tātad procentu likmes valsts parādzīmēm, gan arī tāpēc, lai vēl vairāk neveicinātu inflāciju. Ierasti mēs varbūt tik tiešām varētu domāt, ka palielinās inflācija, līdz ar to valsts uzdevums ir tomēr mazināt tēriņus, bet tas ir tikai tādā gadījumā, ja to inflāciju veido tik tiešām pārāk daudz naudas ekonomikā. Tā nav tā esošā situācija, kā mēs jau labi zinām, inflācija veido primāri energoresursi, arī pārtikas cenas. Finanšu ministrs Saša Rādens tomēr grib šajos nenoteiktības apstākļos saglabāt zinām piesardzību, jo nav garantijas, ka esošās prognozes piepildīsies. Ja Eiropas centrālā banka mēģina to ugunskuru cēst, vai ne, to inflāciju samazināt, tad valdība nedrīkstētu no otras puses sakalt tai krāsnī mest klāt malku. Tai pašā laikā mums ir jāpalīdz iedzīvotājiem un uzņēmējiem. Ja, tā kā mēs mēģinām šo te, no to vidus zelta vidusceļu atrast. Ministri ieskatā, fiskālā disciplīna arī būtu labs signāls naudas aizdevējiem, kas tagad prasa lielākus procentus. Kopējais Latvijas valsts parāds ir tuvu 17 miljardiem eiro, kas proporcionāli ir viens no zemākajiem savienībā. 7 miljārdi eiro ir jāpārfinansē nākamajos 4 gados. Fiskālās disciplīnas padome lēsusi, ka parāda apkalpošanas izmaksas varētu dubultoties. Valsts kase apstiprina, ka matemātika ir pareiza. Pēdējo gadu laikā viszemākie parāda apkalpošanas ir procentu maksājumi bija tieši pagājušā gadā, tie bija 164 miljoni eiro. Šogad mēs plānojam, ka tie izdevumi, procentu izdevumi būs apmēram 200 miljoni, un savukārt 24. Gadā jau būs pieaugums par apmēram 130 miljoniem, sasniedzot kādus 330 miljonus. Valsts kasē mierina, ka šādas izmaksas savulaik jau pieredzētas. Nauda kļūs dārgāka, jo visā pasaulē centrālās bankas pacēlušas aizdevumu likmes. Ja 21. Gadā Latvija varēja aizņemties naudu gan arī bez maksas, tad pērn jau bija jāmaksā 4%.
Ja mēs skatāmies uz priekšu, tad, protams, izskatās šobrīd, ka straujākais procentu likuma kāpums ir aiz muguras, jo nu, tad mēs no nulles līmeņa negatīvām procentu likmēm esam aizgājuši krietni pozitīvā teritorijā. Ja mēs skatāmies, gada Euribors ir virs 3% atzīmes un parādzīmes, kas ir uz 5 gadiem, arī ir virs 3% atzīmes. Bet šobrīd tirgus gaida turpmākos ECB lēmumus, kuri tiks pieņemti balstoties uz to, kā attīstās inflācija. Pērn kādu brīdi varēja manīt, ka Latvijai naudu aizdeva dārgāk nekā, piemēram, Itālijai un Grieķijai, kurām kredītreitings pat bija sliktāks. To ietekmēja dažādi apstākļi, tajā skaitā Krievijas tūmas. Jā, bija tāds brīdis, ir īpaši pēc kara sākuma Ukrainā, ka mēs ieraudzījām obligāciju procentu likmu lēcienu, tas, kas bija informatīvi, un kas nozīmē, ka tirgus acīm redzot cenoja mūsu atrašanos kaimiņos, cenoja kā papildus risku. Es nevaru izslēgt arī to, ka arī Krievijas robežstūms spēlē kaut kādu lomu. Vai to var izteikt precīzi procentu punktos vai kā savādāk grūti pateikt. Katrā ziņā, tad, kad mēs komunicējam gan ar reitinga aģentūrām, gan ar investoriem, tad, protams, viņus interesē tie jautājumi, kas saistās ar mūsu valsts drošību. Gan fizisko drošību, gan enerģētisko drošību. Valdība cer pabeigt diskusijas un budžetu iesniegt Saeimai līdz 9. februārim.